Ogres novada pašvaldības aģentūras Ogres namsaimnieks pāraudzībā ir ne tikai pilsētas māju apsaimniekošana, komunālā pakalpojuma nodrošināšana un pilsētas ceļu uzturēšana. Jau ilgus gadus aģentūras paspārnē ir arī Ogres novada dzīvnieku patversme, un nu pat ir sākusies aģentūras izsludinātā īpašā ziedojuma vākšanas akcija. Šobrīd notiek Ogres novada dzīvnieku patversmes labiekārtošanai ziedojuma vākšana, un mērķis ir, lai popularizēt un lai cilvēki palīdzētu Ogres dzīvnieku patversmei, tāpēc, kad pašu spēkiem visu nevar izdarīt. Tāpēc arī aicina līdziedzīvotājus un Ogres pilsētas iedzīvotājus palīdzēt. Vai ir kāds konkrēts mērķis, ko jūs vēlaties paveikt patversmes labā? Nu, galvenais mērķis šobrīd būs lielo suņu voljēru uzstādīšanai, izgatavošanai. Un, protams, ir arī ļoti daudz citi nepieciešami līdzekļi, vajadzības, nepieciešami darbi priekš šīs patversmes. Cik ilgas tiks vākts šie ziedojumi? Ziedojumi tiks vākti vai nu līdz šī gada beigām, vai līdz nepieciešamās summas savākšanai. Kas būtu? 1400 eiro. Ogres novada dzīvnieku patversmē pagaidu mājvietu rod gan kaķi, gan suņi, gan reizēm arī kāds cits dzīvnieks, piemēram, truši, papagaļi vai jūras cūciņas. Palīdzību šeit neatsaka nevienam. Noziedot līdzekļus patversmes labiekārtošanai var gan patversmē, gan aģentūras Ogres namsaimnieks biroju ēkā, gan arī tirdzniecības centrā Ogres Prestiž pie veikala Top kasēm. Bet iedzīvotāji jau var ziedot arī ne tikai šajās kastītēs, bet arī pārskaitot naudas kontu? Jā, ir arī izveidots Ogres novada dzīvnieku patversmes ziedojuma konts, kurš būs atrodams gan Ogres namsaimnieks mājaslapā, gan arī Ogres medijos. Un tur, protams, tie cilvēki, kas netiek klāt šīm kastēm, var droši skaitīt šo naudu uz šo ziedojuma kontu. Arī medijos būs norādīts maksājuma mērķis, ko var norādīt tieši šai patversmei. Ir svarīgi arī palīdzēt dzīvniekiem, kuriem dažādu iemeslu dēļ nav savas mājvietas, uzskata aģentūras Ogres namsaimnieks pārstāve. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, kad cilvēki varbūt zina, ka ir tāda patversme, bet viņi šeit nav bijuši, paskatījušies, ka tiešām šeit dzīvnieciņi ir salīdzinoši daudz priekš Ogres, un kad viņiem vajag palīdzēt, tāpēc, kad tas veido to savu karmu, un man liekas, tas ir ļoti jauki, ja tu vari palīdzēt mazāk aizsargātajiem. Sižetu veidoja Oliks Visockis, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.